Šis ir pieci. Diemžēl Domnīca bez pārtraukuma Bruno Baks mums ieradies studijā. Mums jāturpina un jāstāsta par to. Es varu būt premjerministrs. Bruno, tu esi gatavs runāt? Es tev vienkārši tā ierāvu uzreiz pēc debatēm. Jā, es saprotu, ka tāda ir dzīve kopumā, bet es esmu gatavs, jā. Tu vienmēr esi gatavs? Jā, es esmu vienmēr gatavs. Tā kā pionieris, tā kā cīsiņš? Es cenšos nu vismaz 10 minūtes sagatavoties, bet es cenšos nu maksimāli būt mobils. Kā tev iet? Paldies, man iet ļoti jauki. Ļoti saspringts darba ritms, laiks paiet kā... Vējas viens... pārniem. Jā, un es tā domāju, vai ir vērts pie tā iespringt īsti vai nē, vai vajag vienkārši ļauties dzīvē. Tu saproti, ka jāļaujās dzīvē, jo ja sāc domāt, kur pazūd laiks, tad grūti palikt dzīvot. Tu saki, ka iespringšana ir pretēja ļaušanās dzīvē, vai tas nozīmē, ka tas ir arī tavs darba tikums? Iespringšana? Nē, ļaušanās dzīvē. Ļaušanās dzīvē pa lielam noteikti. Tas ir tavs darba tikums, ļauties dzīvē, nevis iespringt. Jo pa lielam cilvēks tikai dzīvo, ja viņš saprot, kā viņš dzīvo, un ko viņš dzīvo, ko viņš izdzīvo. Emocijas vai tad, darbi. Vai tad nav tā, ka darbs dara darītāju? Darbs dara darītāju. Katram cilvēkam ir savas tēzes, pēc kā viņš vadās, bet man ir tas atskaites punkts sevi iekšējais jūtu. Kad ir sajūta, ka es dzīvoju, tad ir fantastiski laba sajūta. Kad tu dzīvo? Jā. Arī es varu būt premjerministrs veids, kā dzīvot. Noteikti, pavisam noteikti. Politika ir veids, kā dzīvot ne tikai šodien, bet ir iespēja domāt, kā dzīvot rīt, parīt. Bet kā tev liekas, kāpēc tieši tu pie, nu kas tu esi, ka tu gribi kļūt par premjerministru? Pirmkārt, es esmu cilvēks ar, manuprāt, es esmu ļoti labsirdīgs cilvēks pēc dabas. Un, manuprāt, ja cilvēks dodas politikā, viņam ir jāgrib palīdzēt vai vienkārši dot sabiedrībai jebkam. Kāpēc es pieteicu šai spēlei? Pirmkārt, izmēģināt spēkus neordinārā lauciņā, kas varbūt ir ārpus manas ikdienas. Pieteicu spēlei, lai paskatītos sev no malas. Paskaties? Noteikti. Ko tu jau neieraudzīji? Nu, pirmkārt, es nebiju izjūtis uztraukumu radio studijā, jo, piemēram, premjerministra pārraidēs radio, kuras mums notiek šeit, visapkārt mikrofonu, kameras un tāda maza klaustrofobiska, jo to es sajūtu, ka īstenībā pie tā ir jāpierot, un tas ir ar laiku nāk. Tas bija iemesls, kāpēc tu arī bijusi izbalsošana? Es nezinu, es pa lielam par to ļoti atkal neiespringstu, tas ir ļoti subjektīvi šīs bet, izbalsošanas lietas. Bet iedomāsimies situāciju, tu atnāci uz radio studiju, tu secini, ka tev ir uztraukums. Jā. Vai tas nav kaut kas, kas jāatrisina un jāatrod labākais veids, kā no tā atbrīvoties? Es esmu cilvēks, kas vienmēr ir tendēts uz izaugsmu, uz mācībām, un ja es jūtu, ka ir kaut kas, kas var man padarīt labāku, noteikti. Ar uztraukumi noteikti jātiek galā, jo tas var traucēt vai nu izskaidrot kaut kādu nepopulāru lēmumu vai paust ļoti spēcīgu tavu pozīciju un uztraukums ļoti nav vēlams svarīgajos momentos. Kā ir ar klasi, vai tur nav līdzīgi kā radio studijā ar uztraukumu, kad tu iznāci klases priekšā? Un arī līdzīgi, pirms tik vienas reizes, kad es dodu zīmēt cilvēks uz kādu pasākumu, es mēģināju saprast, vai tas ir uztraukums vai tā ir mandrāža. Es sapratu, ka tā ir mandrāža. Kas ir mandrāža? Mandrāža ir patīkams saviļņojums, kas rada tevī varbūt nelielu nespriedzi, es nevaru to izskaidrot vārdiem, bet tā ir tāda maksimāla koncentrēšanās sajūta, kurā tev nav vienalga, ko tu dari, un tikai tad, es esmu sapratis pēc sevis, ja man viņi ir, tad tas rezultāts ir maksimāli kvalitīvs. Ja viņa man nav, un konsultējos reiz vienā pasākumā ar Māru Grigalu, prasīju, vai tas ir labi vai slikti, ja cilvēkam, kas jau dara ikdienā lietas, ja viņš pieredz darīt lietas, vai tas ir labi, ka viņš uztraucās. Šiek Bruno, sliktākā lieta būtu, ja tu neuztrauktos, ja tev būtu vienalga, un tad es sapratu, ir okei, ja cilvēkam ir neliela mandrāža. Māris Rigāls kaut kas tāds tavs pelks? Nē, nebūtu nē. Viņš ir, manuprāt, ļoti artistisks cilvēks, šovmenis. Gribētu būt līdzīgs viņam? Es pilnīgi negribētu būt līdzīgs viņam. Jo, manuprāt, Māris Grigals mums Latvijā ir viens, bet man gadījās vienā pasākumā viņu satik, kur viņš vadīja šo pasākumu. Un es zinu tiešām, nu, ka viņš, viņa uzvedībā, viņa pieejā lietām nebūt uztraukums nav manāms. Un tādēļ es domāju, vai arī šāda tipa cilvēkiem šis te iezogās. Bet es saprotu, ka varbūt tas ir kaut kāds, ir māksla notušēt, lai pārēji nejūt to uztraukumu. Tu rakstīji Twitter kontā, ka es tev mīlu ir vissmagākie vārdi. Ko tas nozīmē? Jā, bet ja jūs izlasītu pārējo daļu Twitter, tur bija paskaidrojums, bet es pie sevis
domāju, ka es palieku spēcīgāks, ka es to pasaku. Tas ir grūti pateikt. Reizē ļoti skaisti, reizē atbildīgi un reizē nu, tas ir tik plaši. Ir viegli pateikt, nu, it īpaši, piemēram, konkrēti attiecībās ar cilvēkiem pateikt, tu man patīc, tu esi foršs, tu esi labsirdīgs, bet es tev mīlu, it īpaši saviem tuvajiem, māsai, draudzenei, sievai, tēvam. Tas ļoti grūti. Pēc pieredzes ļoti grūti pateikt sievietēm, es atvinājos, viegli pateikt sievietēm, es tev mīlu, īpašām sievietēm noteikti, bet es pie sevis tā izcināju, cik īstenībā man grūti ir pateikt sevi tēvam, es tev mīlu, es nezinu, kādēļ. Es to iekšē ļoti jūtu, bet, ar vīriešiem ir kaut kā savādāk. Bet ir izdevies to pateikt? Ir izdevies to pateikt. Jā, ir izdevies noteikti. Es no sākuma esmu pat uzrakstījis, kā tas izklausās vispār no malas, bet Kāpēc ir izdevies. Kāpēc tas vispār jāsaka? Kādēļ tas jāsaka? Tādēļ, ka manuprāt, ja tu nesaties cilvēku bieži ikdienā, ir svarīgi, ka mēs liekam viens otram sajust to. Un tas tie vārdi, manuprāt, trīs, es tevi mīlu, nu nojauc jebkādas, nezinu, robežas laikā vai šaubas, kas izklēdē, un tad ir tāda uzreiz piepildījuma sajūta. Vai tev liekas, ka ar vārdiem es tevi mīlu var kļūt par premjeru? labs jautājums, paldies. Lūdzu. Nē, nebūtu nē. Tāda būtu, laikam, man atbildi. Paldies tev. Jā, tu gribēji turpināt? Es domāju, noteikti būtu jāsako kaut kādām darbībām, kas ir pēc šiem trīs vārdiem, bet... Pierādot, ka tā mīlestība ir patiesa. Bet mēs tagad par premjeru runājam, par premjeru amatu. Jā, es saprotu. Ir ok mīlēt valsti, ir ok mīlēt, nezinu, savus pienākumus, bet kulīdz tu to pasaki, manuprāt, sabiedrībai ir vēlams dzirdēt kaut ko konkrētāk, jo, lai netiek runāts pilnīgās abstrakcijās. Ja vārds mīlestība arī katram ir sava izpratne par jēdzienu mīlestību, katram savu sajūtu. Kā tev liekas, tagad būs, jo nākamajā nedēļā sāksies TV spēles, varbūt premjerministrs tu minēji, ka radio studijā ir uztraukums, vai TV nebūs vēl lielāks? Mans hobijs, viens no hobijiem ir īsfilma veidošana, un patiesībā ar to hobiju es esmu plus mīnus jau apradis ar kamerām. Man rada nelielas klaustrofobiskas izjūtas, tieši maza telpa vai vienkārši kaut kāds elements, ja man ir tuvu mutei. Es nezinu, kādēļ tas tā ir. Piemēram, šajā gadījumā mikrofons. Par kamerām ir ok. Es domāju, būs labi, okay. Izturēs. Es domāju, izturēšu. Paldies, ar mums studijā Bruno Baks, viens no es varbūt premjerministra kandidātiem septiņiem. Mēs ar vēl pieciem iepazīsimies šeit pat domnīcā. Katru darba dienu īsti pirms 2004. Paldies, ka atnāci. Paldies. Tu klausies 5 LV.